Latvijā vairāk nekā pusi teritorijas klāja meži. Nevelti mežu saucam par Latvijas zaļo zeltu, jo tas ir viens no galvenajiem mūsu valsts resursiem. 1,62 miljonus hektārus valstī piedarošos mežus apsaimnieko Latvijas valsts meži. Tā ir puse no Latvijas meža platības, otra puse pieder privātajiem īpašniekiem. Šoreiz stāsts ir par Zemgali. Vilku kalnu, Krievu kalnu meža masīvu. Šī meža teritorija ir turpat 3000 hektāru liela un atrodas Dobeles novada, Zebrenes, Ananieka un Īles pagastā. Krievkalnu stāstu esam izvēlējušies, lai parādītu, cik dažādas intereses ir mežā un cik svarīgi ir sadzirdēt vienam otru. Zemgali mēdz dēvēt par Latvijas labības klēti. Šeit ir ražanākā labības zeme, taču arī mežs nav peļams. Tas gan ir salīdzinoši retāks nekā Kurzemē vai Latgalē. Mežiem apaugušais Krievkalnu garais valnis tiek uzskatīts par unikālu reljefa formu. Augstākā vieta šeit paceļas turpat 150 metrus virs jūras līmeņa. Te ir atpūtas vieta un no tās paver skats uz mežainajiem Zemgales plašumiem. Jo tādā vietiņā tomēr jābūt, ka cilvēkam piesiet aci, atpūsties un tomēr apskatīties, kā izstās mūsu daba ainava. Un šī ir arī augstākā vieta. Šajā pusē augstākā virsotnība 148 metri apmēram virs jūras līmeņa. Un arī skats iespaidīgs, ja mēs uzkāpjam gaiziņā, kur virs 300 metri, tur tā kā tāds pauguriņš nejūto, šeit ļoti labi varēja just. Pirms 35 gadiem Gundars Freimanis sāka strādāt Īles mežniecībā. Viņš vislabāk var pastāstīt, kā šeit mainījusies apkārtne un vide. Ja mēs runājam par šo vietu, tad arī 80. gados, kad es te braucu pa šo celiņu, te bija viens mežs, tā kā pabraucot tālāk, galīgi neko nevar redzēt, tāpat kā uz viņu puses skatoties. Un 80. gadu beigās šeit tika nocirsta kalcirta un pavērās šī skaista ainava. Un šī ainava bija vēl izteiksmīgāka nekā mēs redzam šodien, jo šeit, kā mēs redzam lejā, šīs eglītes, jau var teikt egles, ne eglītes, kas jau tuvu 20 metriem ir paaugušās un šo skate dziļumu jau parcēluši uz augšu. Kā radies Krievkalnu nosaukums ir dažādas versijas. Viens no senākajiem ir Krievkalni, taču vecajās kartēs šis meža masīvs saugs arī par Krievu kalniem. Teiksmu vai kas, bet nu tā kā, ka bija 5. gadā, ka Krievu armija tā kā stāvēja šeit un tu varēji sazināties ugunskuriem un tad tā kā Krievu kalni tika nosaukts šeit, bet tā ir tāda no tādām, varētu es domāju, teik, jo šeit es domāju, tas nosaukums ir stingri senāks, vēl varētu būt kāds radies. Tie Krievu kalni varētu būt vēl senākie pirmais nosaukumi. Mūsu saruna notiek septembra sākumā, un fonā ik pa brīdim dzirdama briežu rūkoņa. Ir briežu bauru laiks. Dace Kroģer ir meža un purvu biotopu eksperti. Viņi mums palīdzēs noskaidrot Krievkalnu meža masīvu dabas vērtības. Es sākot strādāt šajā apvidū, no sākumā pat nesapratu, kāpēc ir tā, ka trūkst kaut kādu struktūru visos biotopos. Un tad man kolēģi parādīja aptuveni 100 gadus vecu mežaudžu plānu, kurā bija skaidri redzams, ka pirms gadiem 100 aptuveni. Šeit pārsvarā ir bijušas vai nu jaunaudzes, vai pat iespējams daudzos gadījumos lauksaimniecības zemēs sēti vai stādīti jauni meži. To, kāda Krievkalnu masīvā ir raksturīgākie biotopi, nosaka tam raksturīgais paugurēnais reliefs ar sausieņu mežiem, reliefa augstākajās vietās, un vairākiem mezeriņiem, kam piekļaujas pārējais purvi un purvaini meži starp pauguru ieplakās. No Eiropas Savienības nozīmes biotopiem jāmin veci vai dabiski boreālie meži, purvaini meži, pārējais purvi un slīkšņas. Dace uzsver, ka teritorijā notikusi rūpīga dabas vērtību inventarizācija faktiski visā mežu masīvu platībā. Tādējādi nozīmīgākie biotopi ir atklāti. Te notikusi dabas kartēšana pēc Latvijas valsts mežu pasūtījumu, vēlāk veikta dabas skaitīšana, ko veica dabas aizsardzības pārvalde.
Kopumā Krievkalno salīdzinot ar citiem apkārtnē esošiem meža masīviem, Eiropas Savienības nozīmes biotopu nav sevišķi daudz. Arī to kvalitāte vairumā gadījumu ir viduvēja. Tā ir reālā šodien situācija, kas veidojusies gadsimtu ilgā vai pat ilgākā laika posmā. Šeit ir diezgan bagātīga veģetācija. Augu rainēm raksturīga, te ir boreālo mežu sugas ar šiem te parastajiem sūnu stāvu izteikto un sīkromiem. Un papildus ir arī diezgan daudz nemorālajiem mežiem raksturīgo lāksta augu. Bez biotopiem bagātīgi Krievkalnos ir putnu pasauli. Lai netraucētu likdošanas laikā no 1. aprīļa līdz 30. septembrim, jebkādi meža izstrādes darbi ir aizliegti. Ļoti daudz, noteiksim arī procentuāli no visas teritorijas, kur saimnieciskā darbība vispār kā tāda nenotiek. Šeit ir vismaz 5 mikroliegumi izveidoti mazajiem ērgļiem, 2 vistuvanagiem un 1 jūrsēgumu un vēl 1 melniem stārķiem. Ir vairāki nogabali, kuros ir izdalīti šie īpaši aizsargājumie biotopi, no Eiropas nozīmes aizsargājumie biotopi, kur arī nekāda saimnieciskā darbība nav. Savukārt mēs iekšēji nosakām šīs teritorijas daudz operatīvāk. Praktiski tikko mēs konstatējām līgstu, jau nākamajā dienā eksperts izveido datu bāzē šo teritoriju dzīvotnes aizsardzību un buferzonu un uzreiz vienlaicīgi tiek informēti visi iesaistošie kolēģi par to, ka šī teritorija izveidota un šeit nedrīkst veikt nekādu saimniecisko darbību. Neskatoties uz to, ka ir nodibināti mikroliegumi, tas, ko dara Latvijas valsts meža, ne tikai Krievkalnos, bet visās mūsu apsaimniekotajās teritorijās, mūsu termiņa ierobežojums ir garāks nekā mikroliegumu noteikumos definētais. Putnu sugu daudzveidību vilku Krievkalnu meža masīvā veicina šeit sastopamie dažādie biotopi. Patstāvīgi iemītnieku ūdens tilpnēs ir arī ziemeļgulbi pāris. Interesanti, ka pašā izcirtuma vidū savu ligzdu izveidojas jūras ērglis. Starp citu jūras ērgļi Krievkalnu meža masīvā ligzdo jau vairāk nekā 20 gadus. Un te viņi apmetušies ekoloģiskajā kokā. Nu, šis fakts, ka vairāk kā 30% no visiem Latvijas jūras ērgļiem ligzdo ekoloģiskajos kokos, nu, tas arī liecina par nu, tādām ievērojamām pielāgošanās spējām. Un jūras ērgļu gadījumā nu, ir svarīgi ievērot to miera periodu jūras ērgļu ligzdošanas periodā. Jūras ērglis ir lielākais Latvijā ligzdojošais plēsīgais putns. To skaits pēdējās 10 gadēs pieaug un sasniedz aptuveni 200 pārus. 1955. Gadā Latvijā jūras ērglis izzuda kā ligzdotājs, bet kopš 1970. Gada sākuma, kad atrasta pirmā apdzīvotā ligzda, jūras ērgļu skaits pateicoties aizsardzības pasākumiem ir ievērojami audzis. Jūras ērglis arī ir suga, kura ļoti izteikti maina ligzdas. Mēs pat nezinām iemesls. Ligzdā ir stabila, ilgadīga un pēkšņi ērglis nomaina ligzdu, un pēc tam šī ligzdu maiņa atšķirībā no malnā stārta, atšķirībā no vistvanagu mazā ērgļa, kur maina ligzdu dažu 100 metru robežās parasti, ir, protams, izņēmumi. Tad jūras ērglis maina ligzdas vairāk kilometru, pat daudz kilometru robežās. Tepat līdzās sastopam arī apodziņi. Savās ikdienas gaitās devusies melnā dzilna, kas ir dzeņveidīgais putns un ligzdo pašas izkaltos dobumos pieaugušās apsējas un priedēs. Vienā no mitrainēm redzam dzērju pāri. Latvijā tā ir bieži sastopama ligzdojoša suga, kura status ir novērtāts kā drošs. Dzērves un ziemeļgulbi te ligzdo arī bebru uzpludinājumos. Savukārt vienā no izcirtumiem klaigā dzērve.
Apkārtnē ligzdo arī dižraibie dzeņi. Savā ligzdā graciozi vērojams vistu vanags. Pavasarī, kad sākas riest, vistu vanags debesīs izpilda iespaidīgu riestu deju lidojumā. Bet tagad vasaras vidū vistu vanags ir mierīgs un uzmanīgi vēro apkārtni. Mežā pamanam arī dzeguzi. Tas ir putns, kas savu ligzdu netais, bet olas iedēj cita putna ligzdā. Šoreiz dzeguzi nekūko, bet vienkārši uzmanīgi noraugās uz apkārt notiekošo. Vienā no vilku Krievkalna meža izcirtumiem manām ligzdojoši čipsti un brūnās čakstis. Eiropā brūnā čaksta ir īpaši aizsargājama suga. To populācija Rietuma Eiropas valstīs strauji samazinājās 1970. Gados. Tās bija sekas intensīvai lauksaimniecībai. Brūnā čaksta ir ļoti labs lauksaimniecības zemju stāvokļu indikators, jo kā plēsīgs putniņš čaksta ir barības ķēdes augšgalā un labi parāda, kā klājas ķēdes sākuma posmu locekļiem, barībai, ko tā var dabūt lauksaimniecības zemē. Arī mazie ērgļi ir vairāk atkarīgi ne tikai no meža, bet no lauksaimniecības zemēm, kur tie barojas ar peļveidīgajiem grauzējiem un vardēm. Nepietiek tikai ar piemērotiem ligzdošanas biotopiem, bet ļoti liela nozīme, un es pat teiktu, ka lielāka nozīme ir piemērotiem barošanās biotopiem. Lauksaimniecībā arvien vairāk tiek izmantota pesticīdi. Šī ķīmija nezaļa apkarošanai vistiešāk ietekmē mazo ērgļu barošanās bāzi. Ja vienai sugai pašreizējie apstākļi mežā ir labvēlīgi, tad citai tieši pretēji. Melnastārķim ir uz viņu iedarbojas dažādi faktori, kaut vai tāpēc, ka melnastārķis migrējoši suga, tātad tie ir faktori, kas viņu ietekmē ārpus ligzdošanas vietām. Un tad, protams, ir ligzdošanas vietās esošai faktori. Neapšaubam, tā ir arī mežsaimnieciskā darbība. Bet tie ir arī barošanās apstākļi. Pirms diviem gadiem Ziemeļkurzemē, Zemgalē, daļā no Vidusdaugavas reģioniem bija izteikti slikts ligzdošanas sekums, un mēs statistiski pierādījām, ka šajos reģionos tika novērots vislielākais sausums, kurus mēs dēvējam par sausumu anomālijām. Nu, un līdz ar to, kur šīs ūdens tecis ir ar zemāku ūdens līmeni, kombinācijā ar sausumu anomāliju, nu, ja šīs ūdens tecis izžūst, tas tāķim nav ko ēst. Un, teiksim, attiecībā par mazo ērgli, ir zināmi pētījumi no Latvijas, ka tieši agrīnajās inkubācijas stadijās antropogēnas izcelsmes traucējums, kas tā tad varbūt arī mežsaimnieciskā darbība 300 metru attālumā no ligzdas, nu, tas var būt kritisks. Jā. Un ar šādu termiņu ierobežojumu mēs principā ļoti plašu spektru aizsargājam. Jā. Bez putnu un dabas aizsardzības Vilku kalnu Krievkalnu meža masīvā svarīgi ir rekreācija, jeb iedzīvotāji atpūta. Ir labi iekārtotas 5 atpūtas vietas. Sesavas ezers un Rudžu ezers, Māras birs, kur ir simbolisks akmeņu krāvums, tāpat Vipēdis, kas ir 21 hektāru liels makšķernieku iecienīts ezers, un piemiņas vieta Īles bunkurs. Par pēdējo ir īpašs stāsts, jo tas ir lielākais atjaunotais mežabrāļu bunkurs Baltijas valstīs. Bunkura kontūrs tika izveidots 1994. Gadā. Toreiz 4 bijušie Īles bunkura mežabrāļi ieradās pie Gundara ar savu personisku piedzīvoto stāstu. Viņi bija jauni cilvēki, 18, 19, 20 gadi. Ārpusē ritēja dzīve, bija pasākumi. Varēja, bet šeit bija jādzīvo apstākļos, kas stipri atpaliek un apstākļiem, kas notiek ikdienās atdzīvē. Tāpat tās pārziemojot bija
Šeit tikai šī bunkurītī iziet ārā nevarēja, nedrīkstēja. Tikai ļoti reti, retos gadījumos komandieru atļauja, bija kāds kaut kāds uzdevums jāveic, jo ziema paliek pēdas, nedrīkstēja nekur atstāt šo bunkuru. Visu diennakti bija apsardze, kas uzmanīja apkārt. Bija trīs veidi signāls viņiem, ja kaut kas notiek. Viens bija tāds, jā, viena elko mana, kaut kāda šaboņa, otrs jau bija tāds, jāpievērš uzmanība. Nu, trešais bija kauja uzreiz. Kauja notika 1949. Gada 17. Martā. Toreiz Ilis Bunkuru ielēns 800 VDK speciālā karaspēka karavīri. Pārspēks bija milzīgs. Mežabrāļus nodeva viens no savējiem, cilvēks ar iesauku Krusts. Daļa Ilis Bunkuru mežabrāļu gāja bojā, daļa padevās. Visus PSRS okupācijas gadus padomju vara mežabrāļus mēdza saukt par bandītiem. Arī Gundars ar to saskārās būdams mežzinis. Tādēļ daudz apkārtnes ļaudis nemaz nezināja par Ilis Bunkuru. Viens kungs, kurš dzīvoja tepat Kalniņā, ceļa malā, toreiz gados pēc 50, tas bija jauns, man likās jau gados vecāks, nāca pēc avīziem, tad es tādas replikas dzirdēju, re, bandīti šoferis atnāca. Nu, tad es tā arī sapratu, ka kaut kas te bija. Tas bija padomu laikā. Jā, tie bija 80. Gadi. Es 1982. Gadā beidzu fakultāti un sāku nozarē strādāt. Pagāja pietiekami ilgs laiks, līdz mežabrāļus atzina atjaunotajā Latvijā. 2000. Gados ar valsts mežu finansiālu atbalstu, pēc Gundara iniciatīvas, tika izveidots jau daudz nopietnāks bunkurs. Tāds, kādu mēs to redzam šodien. Šai bunkurā ar ļoti pamatīga ventilācija pēc mūsdienu projekta atjaunots. Iekšējais izskats ir tāds, kā bija toreiz, bet praktiski ārēji viņš ir riktīga būve ar visu to, lai te būtu gaisa atmaiņa, lai nepūtu, lai būtu svaigs gaiss, bet viņš jau toreiz bija kā taisīja pagravus. Nekādu ventilācijas lūku nebija. Temperatūra varbūt bija siltāka, jo tad, kad varēja kurināt, tad kurināja plīti pa nakti, kad bija jāuztais ēst. Bet te ir milzīgs apjoms zemes jāizrok ārā, lai šo izraktu, un līdzenā vietā tā zeme kaut kur jāliek, kā tu viņu izlīdzinās. Un tā, ka mēs to bunkuru atjaunojām, tad mēs arī redzējām taisni to stāstu, ko viņi stāstīja. Tu izrots ārā, nober kaut ko lieko līdzinā, kaut kas augšā, relieps nemainās. Tikai viņš kaut kur paceļās nedaudz, visu nomaskē, sastāda apakaļ, nobera lapām ar skujām, iestāda papārdes. Un tas relieps paliek tāds, kāds viņš bija toreiz. Nekas nav mainījies. Mežabrāļu cīņa bija apliecinājums tam, ka latvieši ar ieročiem pretojās padomju okupācijai. Un šai ziņā Ilis Bunkurs ir svarīga vēstures liecības daļa. Šī vēsture jau patiski jāzina, jo, kā es pārdas saku, tas jau ir tāds, nu jau, teiciens, ja jau nezina vēsturi, bez vēstures, bez pagātnes jau arī nav nākotne, pagātne, tagad, un tā tur ir spriest par nākotni. Tepat netālu no Ilis Bunkura notiek zemesardes 51. Kainieku bataljona mācības. Tās organizē zemesardes mācību centrs. Arī zemesargi ir tie, kas izmanto Krievkalnu mežu. Šīs apvidus ir specifisks to, ka viņš ir mežains, viņš ir paugurains, kur var veikt dažādu veidu šo militāro aktivitāti. Kas ir slēpņi, pārvietošanās ar transportu, bez transporta, izlūkošanas operācijas interesants šī rajonā. Karš Ukrainā licis pārskatīt Latvijas valsts prioritātes un arī zemesardes darbu. Kopš Ukrainas kara sākuma pēdējos divus gadus mācības bieži notiek tieši Krievkalna meža masīvā. Valsts meža teritorijā bez zemesardes mācības organizējuši arī Nacionālo bruņoto spēku štābs un speciālo uzdevumu vienību. Tad ir cita vide, iespējams attīstīt savas militārās spējas un noteiktos uzdevumus savādākā vidē, netik pierastākā ikdienā karavīrs ir pieredzis, kā piemēram Ādražu poligonā vai kādos citos konkrētajos poligonos, kur Nacionālo bruņoto spēku vai citas vienības veic šīs militārās aktivitātes. Krievkalnu mežu teritoriju izmanto ne tikai karavīri, bet arī sportot gribētāji. Te notikuši vairāki stirnu buka skrējieni. Regulāri sacensības organizē Saldus orientēšanās klubs. Kluba vadītājs uzsver, ka Vilku Krievkalnu meža masīvs ir unikāls rajons. Pateicoties reljefam un ģeoloģiskai struktūrai, laba vieta orientēšanās sacensībām. Mēs esam kartografējuši būtībā visu šo te rajonu, un viņos ir, visos šajos rajonos ir notikušas sacensības. Un,
Un paši mēs jau šogad 21. Gadu rīkosim tādas sezonas atklāšanas sacensības Kurzemes pavasaris un konkrēti šajā te Vipēdes un Krievkalna kartē mums te 800 cilvēku startēja pavasarī un šogad te ir bijis gan Latvijas čempionāts, gan Kurzemes pavasaris Pokaiņos bija pagājušā gada Pokaiņu mežā mistiskajā, bet nu, visi veiksmīgi tika ārā un nevienam nekas nenotika un atrada visus kontrolpunkts. Par cik tas sacensības notiek 1. Aprīļa nedēļā, tad nu, laika apstākļi ir bijuši dažādi. Ir bijis tā, ka Pokaiņu mežā ir milzīga sniega vētra, sniega putenis uzkrits līdz pusmetram sniega. Nu, bet tad 18. Gadā pavasaris lēni nāca kusa, un būtībā visi šie ceļi vairs nebija braucami. Mēs šeit Vipēdes ezerā nokļuvām, bet ārā vairs neizkļuvām. Mums te vietējais zemnieks ar traktoru visus tā kā izvilka ārā. Te bija būtībā putra dubļu. Sadarbība ar meža īpašniekiem valsts mežiem esot laba. Turklāt orientieristiem šajā rajonā ir sena vēsture. Nevelti orientēšanās mēdz saukt par vienu no Latvijas nacionālajiem tautas sporta veidiem. Ļoti labi var sadzīvot, un mēs parasti ir ļoti labas attiecības arī ar Latvijas valsts mežiem, saskaņojot tās skrienamās teritorijas. Bieži vien ir bijis tā, ka pārtrauc kaut kādu mežistrādu, tai brīdī, ja kaut kas ir noticis. Vai mēs plānojam sacensības arī medību kolektīviem, nekad nav bijušas problēmas. Krievkalnu meža masīvi iecienījuši arī sēņotāji un nogotāji, tāpat arī makšķernieki. Galā šajā apkārtnē ir vairāk nekā 20 ezeri. Teritoriju izmanto arī vairāk medību kolektīvi. Tomēr visskaļākie, jeb dzirdamākie vilku Krievkalnu meža masīvā ir tieši vides draugi. Ornitoloģijas biedrība publiski apgalvo, ka Latvijas valsts meži izcērti īpaši aizsargājumu un apdraudēti putnu sugu dzīvotnes vilku kalnu Krievkalnu meža masīvā. Biedrība esot aicinājusi atbildīgo ministriju un dabas aizsardzības pārvaldi iekļaut šo teritoriju īpaši aizsargājamo dabas teritoriju sarakstā. Droši vien lielā mērā tā bieži vien ir neiedziļināšanās. Reizēm cilvēkiem ir viedoklis pat īsti neatbraucot uz mežu, bet jau šajien atbrauc, manuprāt, uzreiz ir redzams, ka ir gan liels mežs, gan jauns mežs, gan vidēja vecuma mežs. Un patiesībā arī tā rekreācijas vērtības ir dažāda vecumstruktūra mežaudzēs, jo kāds atradīs savas vēlamās ogas tieši jaunaudzēs, avenes, meža zemenes, kāds atradīs sēnes jau 30 gadīgās audzītājs, kāds atradīs savas vērtības arī, protams, pieaugušā mežā. Un kopumā tā ainava, kāda šeit ir izveidojusies, apzināti apsaimniekojot, ir ļoti dažāda, un manuprāt, tas ir arī tas, kas pievelk to sabiedrību un tos cilvēkus. Tikmēr vides draugi pārliecināti, ka šeit nedrīkst izmantot kailcirtis, bet Krievkalnos jāveic ir izlases cirtis. Jānis Zitāns skaidro, ka ar izlašu cirtēm ir sarežģīti pilnvērtīgi pēc tam atjaunot mežu. Šajā teritorijā arī šodien tās ir dažādas mežaudzes ar dažādām sugām, ar dažādiem vecumiem. Ir gan veci meži, gan jauni meži. Ir saglabāti šie elementi un pieturēšanās pie principiem, lai šī vieta būtu ainaviska. Un es domāju, ka arī tāpatās kā līdz šim šī būs diezgan pieprasīta vieta sabiedrībai, kur atrasties. Un lieliski var līdzās pastāvēt gan koksnes ieguve, gan rekreācija, gan tāpatās arī dabas aizsardzība. Skaidrs, ka mežsaimniecība atstāja iespaidu uz dabu, taču bez tās šodienas ekonomika nav iespējama. Galā mežs un koksne ir viens no Latvijas ekonomiskās attīstības balstiem. Krievkalna meža masīvs ir labs piemērs, cik dažādas interešu grupas ir mežā, bet vienlaikus, ka viss tās atrod kopīgu valodu. Nevienmēr taisnība ir tiem, kas ir skaļāki, jo, kā zināms, ja ir vēlme runāt, tad vienmēr var atrast kopīgu valodu.